2019. gada decembrī veiksmīgi noslēdzās Rēzeknes ielas pārbūves un apgaismojuma rekonstrukcijas darbi Maļinovas ciemā. Iepriekš Rēzeknes iela un tās garumā esošie pagalmi atradās diezgan bēdīgā stāvoklī. Asfalts bija sabrucis, soliņi pie mājām bija fiziski novecojuši, savas automašīnas cilvēki bija spiesti novietot diezgan šauros un tam nepiemērotos pagalmos. Taču pēc rekonstrukcijas situācija ir būtiski uzlabojusies. Projekta ietvaros tika ne tikai pilnībā pārbūvēta Rēzeknes iela Maļinovā, bet arī izveidota atdalīta brauktuves un gājēju daļa. Savukārt pie dzīvojamā mājām uzstādīti jaunie soliņi. Ideja bija mūsu. Paldies novada domas deputātiem, ka viņi atbalstīja vadībai, ka tāds brīnišķīgs projekts bija atbalstīts un realizēts. Uzsākām mēs viņu pagājušā gadā, tad bija tehnoloģiskais pārtraukums neliels, jo sākās ziema. No vienas puses tas ir ļoti labi, jo grunts visa nosēdās, un tad arī tas projekts arī bija grūts. Tur bija tāda ļoti mitra zeme, ko arī vajadzēja papildus līdzekļus iedalīt un saprotams, ka geotekstilu bijām klājuši apakšā. Tā ka es domāju, ka tagad viņš ir nodots realizācijai un lai iedzīvotāji to, kā saka, nu, viņam jādzīvo un jāeksploatē. Darbu ietvaros visu remontējamo posmu garumā tika uzstādīts mūsdienām atbilstošs LED apgaismojums. Tāpat tika uzbūvētas gājēju ietves tur, kur iepriekš cilvēki bija iemīdījuši takas, bet pagalmos tika ierīkotas automobiļu novietošanas vietas. Pat laban objekts ir nodots eksploatācijā, un kopš šī brīža būvnieki dod 5 gadu garantiju, kuru laikā objektam ir jānokalpo bez problēmām. Bet kā atzīst Maļinovas pagasta pārvaldes priekšsēdētājs Arkādijs Karnickis, darbi ir paveikti kvalitatīvi. Kopējās projekta izmaksas sastādīja teju 290 tūkstošus eiro. Rekonstrukcijas darbus pilnā apmērā finansēja Daugavpils novada dome.